Bud. Zemgaļi. Zemgaļi ir viena no Latvijas un Lietuvas pamattautām, kas Zils laikmatā un viduslaikos apdzīvojis Latvijas vidusdaļu un Lietuvas ziemeļdaļu. Zemgaļi bija viena no karaivīgākajām un bagātākajām tautām Ziemeļa Eiropas reģionā. Zemgaļi pārvaldīja un kontrolēja divas lielākās upes Latvijā – Lielupi un Daugavu. Kā arī zemgaļiem ir bijusi reģionā lielākā osta – Portus Semigālija. Zemgaļi 13. Gadsimtā visilgāk starp Latvijas teritorijā dzīvojošajām tautām pretojās krustnešu ekspansijai līdz pat 14. Gadsimta vidum. Zemgaļi pazīstami kā izcili tirgotāji. Tie tirgojās Ziemeļeiropā un Eiropas centrālajā daļā. Iespējams, zemgaļi tirgojušies arī Austrumu zemēs, kas norāda uz to izcilajām prasmēm. Zemgaļi iekļāvās latviešu un lietuviešu tautas veidošanas procesā. Turklāt, viņu izloksnes latviešu valodas vidusdialektā ir pamatā latviešu literārajai valodai. Bet. 13. Gadsimtā zemgaļi apdzīvojuši 12 vēsturiskās zemes. Par zemgaļu politiski, ekonomisko un militāro centru uzskatām ir Tērvete, kur 13. Gadsimtā dzīvojuši un valdījuši rakstītajos avotos minētie valdnieki – Viestarts, Namejs un iespējams arī Šābis. Zemgaļi, kā viena no bagātākajām baltu tautām, lietoja greznas rotas no sudraba, bronzas un atsevišķos gadījumos arī no zelta. Zemgaļu materiālajā kultūrā sastopama vislielākā rotu veidu un formu daudzveidība, kā arī liels sudraba lietošanas īpatsvars rotās. Šis video ir tapis projekts Starptautiskais kultūras maršruts Baltu ceļš ietvaros, ko finansē Eiropas Savienības Interreg 5A Latvijas-Lietuvas programma 2014-2020 gadam.